Vai tu esi jau pamodies? Laiks modināt prātu. 3, 2, 1. Rīta cēliens kopā ar Radio Marija Latvija. Katru darba dienas rītu no pulkstens desmitiem. Noteikti, ka sen jau esi pamodies un prāts arī droši vien mostās, vai arī sen jau pamodies. Arī šajā rītā, pulkstens 10 un 10 minūtes, otrdiena, 24. novembris. Kopā ar tevi studijā esmu es, Rihards Miķelsons, dzirdēju džinglā, laiks rīta cēlienam. Jā, un 24. novembris nozīmē to, ka pavisam, pavisam drīz jau arī ir kāds ļoti interesants notikums. Cerams, ka svarīgs ik vienam no mums. Kas tas tāds ir? Radio Marija 5. dzimšanas diena ēterā no 4. līdz 8. decembrim. Jā, patiešām tā ir Radio Marija Latvija 5. dzimšanas diena. Liekas pavisam neticami, ka jau tik ātri šķiet pagājuši jau 5 gadi, kopš esam kopā, kopš varam būt kopā ar Radio Marijas starpniecību, vienoti lūkšanā, vienoti ikdienas visādās gaitās un arī svētkos un arī svinot svētkus. Jā, 5. jubilēja jau pavisam drīz, nākamā nedēļas nogala. Tātad tā sanāk no 4. līdz pat 8. datumam svinēsim Radio Marija dzimšanas dienu. Un šodien gribēju tev, klausītāji, jautāt, tā kā Radio Marija Latvija ir tava radiostacija, tātad dzimšanas diena arī ir tev, un tad ko tu gribētu dzimšanas dienā? Ko tu sagaidītu, ko tu gribētu dzirdēt? Un jā, kas tad ir tas, ko tu gribētu Radio Marija Latvija dzimšanas dienā? Ēterā dzirdēt vai jā, kādas viesus vai raidījumus vai kāda veida ēteru gribētu uz Radio Marija dzimšanas dienu? Priecāšos, ja padalīsies un iesaistīsies un ar savām idejām un kas tad ir tas, kas tevi iepriecinātu Radio Marija dzimšanas dienā, rakstot īziņā uz 266-77-272, tātad 266-77-272 un zvanot uz studiju uz 67-969-131, 67-969-131. Ja tā rakstīt e-pastu, tad studija at rml.lv. Šajā brīdī, lai skan Hillsong Young and Free izpildītā dziesma Alive. Būsim dzīvi, vai ne? Will be done. I won't stop till your kingdom comes.
klausies Radio Marija Latvija. Tu klausies Radio Marija Latvija, ar tevi kopā Rihards Miķelsons. Ir 10:16 minūtes rīta cēliens laiks, kad gribēju nedaudz pievērsties tēmai Radio Marija Latvija dzimšanas diena. 5 gadu jubilēja, tiešām 5 gadi jau ir pienākuši, un jā, tad arī gribēju prasīt, kas ir tas, ko tu gribētu dzirdēt, jo, nu, dzimšanas dienas svinam, un svinam, protams, kā tā sirsnīgi un tā vērienīgi, un tie, kas ar mums kopā jau no pirmā gada, zinat arī, ka viena gada jubilēju radījumu arī svinējā mēs lielajā dzinterā, Liepājā, un ar Liepāju simfonisko orķestri un vēl dažādiem māksliniekiem, kas mums palīdzēja un iepriecināja. Un jā, jāsaka, paldies Dievam, bija tāda iespēja tā vērienīgi nosvinēt, un šogad, nu, protams, ka plāni jau arī bija lieli, nu, 5 gadi, tad liekas, ka arī vajadzētu tā apjomīgi. Protams, ka situācija, kā Latvijā tā pasaulē ir, ievies uz savas korekcijas, un tādas vērienīgas svinības noteikti nevarēs notikt. Protams, ir tāpat tās lietas, ko mēs bijām izplānojuši, kaut kādas lietas, kas atkrīt, kaut kādas lietas, kas saglabājas, ja pārplānojam citādāk, bet tas arī ir devis tādu iespēju nedaudz pavariet un dot iespēju arī vairāk un ieklausīties arī vairāk tevi klausītāji, kas tad ir tas, kā tu redzi, kas būtu tādas skaistas un interesantas svinības, nu ņemot vērā šos apstākļus, ka mēs nevaram uzaicināt visus vienā vietā, visi kopā tikties un tur ēst svētku torti, tas nozīmē, ka visdrīzāk būs jāiztiek pēc svētku tortes, bet jā, bet ēterā mēs tāpat svinēsim dzimšanas dienu, un pat vairākas dienas, 5 dienas, 5 gadi, 5 dienas, tāpat būsim dažādās Latvijas visās Latvijas diecēzēs būsim, gandrīz visās katedrālēs varētu teikt tā, un arī dzirdēsim bīskaps arī uzrunājot, tas ir nedaudz pažakstot priekšā, kas ir gaidāms radiom arī dzimšanas dienā, bet jā, kas vēl būtu? Nu, ēterā, kā tev šķiet, kā būtu interesanti, ko būtu interesanti dzirdēt, kādai dzimšanas dienai būtu jābūt. 67969131 ir tauriņa numura studijā 67969131 un izziņām numurs ir 266-77272. Krases lāse ļauj sev saulē apmirdzē. Kā zieda lapai, kurai drīz ir jāatplaust, kā brīnumam, par kuru kāds vēl nenojauš. Ļauj sev kā rozei, vienmēr košai būt. Kad laiks ir mīlē, ērkšiem nesadūt. Ļau rīta vēsmai tevi noskūpstīt, un lietu straumēt sirdī sasildīt. Nāk jauna diena, tevi iepriecinā, lai cerībām un sapņiem piepildīt. Lāsei, ļauj sev saulē atmirdzēt. Kā zieda lapai, kurai drīz ir jāatplaust, kā brīnumam, par kuru kāds vēl nenojauš. Ļauj sev kā rozei, vienmēr košai būt. Kad laiks ir mīlē, ērkšiem nesadūt. Ļauj rīta vēsmai tevi noskūpsi, un lietu straumē sirdī sasildī. Nāk jauna dienā.
priecināt. Lai cerībā un sapņiem piepildītie būt, kā puķē uzplau sev un citu priekam, mīlestību dot un saņem, tā nepagūt. Lāsei ļauj sev saulē atmirdzēt, kā zieda lapai, kurai drīz ir jāatplaust, kā brīnumam, par kuru kāds vēl nenojaust. Sešdesmit astotā psalma vārdi. Bāriņu tēvs un atraitņu aizstāvis ir Dievs savā svētajā mājoklī. Dievs vada viņu mājās vientuļos, vada tos, kam nemaz nav māju, izved gūstītos brīvībā, bet atkritēji paliek tuksnesī. Ir 10:24 minūtes otrdienā 24. novembrī. Līdz gada beigām jau pavisam maz palicis, un šajā dienā, vismaz šeit Rīgā jau ar Vāciešu ielās 6, kur ir Radio Marija Latvijas studijais loga, rāda 4 grādus un spīd saulīte. Nu, šķiet pavisam silts un patīkams, un nu, kur nu vēl labāku laiku tādam vēlajiem rudenim, jeb varētu jau teikt agrie ziemai? Lai vai kā? Radio Marija Latvijas šeit, pavadonis tavā dienā, tavā ikdienā, kā šodienā, tā jebkurā dienā. How great is your love šajā brīdī ētrā, cik liela ir tava mīlestība? From the darkness I called your name, into darkness your mercy came, you called me out, lifted me up, how great is your love. You bore my weakness, you took my shame, buried my burdens in fields of grace. You called me out, lifted me up, how great is your love. From the heights of heaven, you stepped down to earth, innocent perfection, gave your life for us. We are amazed, yes, we stand in awe, for we have been changed by the power of the cross. How great, how great, how great is your love, how great. How great, how great, how great is your love, how great, how great.
Radio Marija 5. dzimšanas diena ēterā no 4. līdz 8. decembrim. No 4. līdz 8. decembrim Radio Marija Latvija dzimšanas diena. Pavisam drīz un pavisam pusapaļa dzimšanas diena 5 gadi. Liekas, ka nemanot jau pagājuši 5 gadi un jā, un līdz jau svinēsim. Šie arī cēlēni arī aicinu tevi tad padalīties, uzrakstīt, pazvanīt uz ēteru un ar saviem ieteikumiem vai kā tad mēs īsti varētu svinēt dzimšanas dienu. Mums ir arī kāda no mūsu regulārām klausītājiem mūs sazvanījis, tā ir Valentīna no Dobeles puses, teiksim labrīt. Labrīt. Prieks dzirdēt. Mūžīgi mūžam slavēts. Nu, mums tā ir svētki katru dienu, mēs veci cilvēki vientuļi, kas esam un klausamies radio, Marija mums, nu, kur vēl lielāku laimi, prieku vajag mums, ka mēs varam kopīgi lūgties, varam un pateikties visu un ar jums parunāties un visu un dzirdēt jūsu balsis un tādījumus, nu, mums tā prieks par to, lai tikai saulis mūžu
Radio Marijai. Lai svētki ir katru dienu, ja? Jā, regulāri no rīta līdz vakaram. Tad jau sanāk, ka mums nemaz nevajag mainīt ēteru, vienkārši tās, kāds viņš ir, tādu arī turpināt, arī svētku dienās. Jā, mēs esam pateicīgi, priecīgi par visu, par katru raidījumu atkal visu un klausamies un līdzi dzīvojam jums un visiem un priecājamies un par visu un paldies un paldies visiem brīvprātīgajiem, visiem, mums tik daudz jau vīrieši tagad brīvprātīgie, pateicība viņiem ar visiem un visu un Un Radio Marija kolektīvam visiem pateicība par visu, lai veselība, lai Dievamiņa ņem mums zem savu apmetniešu pasargā mums no tā jaunā vīrusa tikai, lai no tā vīrusa mums pasargā, lai mēs varam pilnīgi uz baznīču svētdienās aizbraukt. Vēl, es pilnīgi jums piekrītu, protams, lai Dievamiņa mums pasargā no vīrusa un lai tiekam ātrāk prom no tās situācijas, bet tomēr es gribu prasīt, jūs tā sakat, ka katru dienu kā svētki un visas tās balses un raidījumi, bet ja tomēr ēters ar neko nemainīsies arī uz dzimšanas dienu, tad jau var cilvēki palaist garām, ka vispār tā dzimšanas diena ir bijusi. Vai tomēr nav kaut kas tāds, kam tad svētku dienās vajadzētu būt tomēr nedaudz īpašākam, vai kaut kas tāds, ko jūs arī teiktu, ka, nu, tomēr svētkos varbūt mēs varētu dzirdēt arī kaut ko, nu, kaut ko tādu. Nu, jā, nu, ko mēs veci vai tur varam līdzēt, tā kā, bet, nu, jums jau jaunās galviņas domā un visu, un mēs priecājamies līdzi par visu, ko jūs izdomāt, lai netrūkst jums izdomas un visu, un raidījumu visu, un ļoti jauki jau jūs tur darbojaties, tā kā, visu, un tas ir patīkami, un priecājamies līdzi, nu, ko mēs, nu, ko vai nekur jau nevar vai tikt no mājas, labi, ka uz baznīcini svētdien vēl var aizbraukt. Tad jūs uzticēsieties mums izvēlēties, ko tad dzimšanas dienā vajag, ja? Jā, jums, ja, lai Dievamiņa paļ izvēlēties visu un izdomas, jums lai netrūks tur visu, jūs tik jauki, tur visi esat jaunie un visu, un visu to labāko visu vēlu, lai veselība, tikai lai veselība turās visiem, lai pasargā Dievamiņa mums no tā ļaunā vīrusa. Nu, paldies. Labi, un visas jubilējas, un visas, es atceros pirmo jubilēju, kā Liepājā bija, to es atceros, un es līdzi ar jums, un pat rožu kroņīšu vienu daļu skaitījos. Nu, redz, jā, tu mums bija tāda pirmā īpaša akcija, ka jā, no katedrāles Liepājā varējām kopā ar caur studiju ar klausītājiem, kas sazvanīt, tad arī lūgties. Jā, man izdevās vienu sazvanīt, un es lūdzos arī kopīgi, un visu dzirdēju, tur es visu klausīju, sakau, visu labi, lai nu izdodās jums labi un visu to labāko vēl un veselību visiem, izturību un visu labu. Jums arī veselību, paldies. Jā, nu redz, var arī pazvanīt un pateikt to, kad atstājiet mūsu ziņā, bet, protams, arī priecājamies par kādiem ieteikumiem un ko tad, kas taču šķiet būtu tāds, kas, nu, ko, kas būtu vēl interesantāk un ko gribētu arī dzirdēt ētrā. Mums tāpat tās arī klausītāji uzrakstījusi ir, ka palabojot mani, ka es biju minējis, ka kūku, tā kā mēs nevarēsim ēst uz dzimšanas dienu, bet nē, rakstu kūku var gan ēst par godu dzimšanas dienai, katrs savā mājā. Un tāds iedomājums var arī aicināt klausītājs izdomāt īpašu radio Marija 5 gadu jubilējas kūkas recepti un par to arī tad kādu balviņu. Un īstajā dienā katrs var cept un sūtīt bildes ar kūku un ēšanas procesu. Nu, tas gan būtu var arī interesanti, ja mēs tajā sociālās portālos dalītos ar to, kā mēs ēdam kūku un gatavošanas un ēšanas procesu. Bet, nu, kas zina, varbūt arī katrs pa kādai kūkas gabaliņam par radio Marija dzimšanas dienai par godu. Paldies par šādu ieteikumu. Tāpat ieteikums ir dzimšanas dienas uzruna no John Turlow. Viņa slavēšanas dziesmas skan bieži. Pat tiešām Džona Turlova slavēšanas dziesmas radio Marija Latvijā ētrā ir diezgan bieži. Un, jā, nu, varbūt tas arī tad vai no viņa vai arī no kādiem citiem māksliniekiem, kas bieži skan, varbūt kādas uzrunas būtu arī dzen ļoti vērtīgi. Jā, paldies liels par, arī par šo ieteikumu, un es domāju, ka tagad mēs arī varētu paklausīties kādā no Džona Turlova dziesmām. Bet paldies par šiem ieteikumiem, klausītāji, arī, jā, vēl te arī ieteikums ir, varbūt var norganizēt slavēšanu ēterā ar Džona Turlova. Nu redz, varbūt arī, kas zin. Varbūt arī to varētu pamēģināt. Paldies par šiem ieteikumiem. Ja tev kas padomā, arī uzrakstu mums īziņā uz 266-77-272 vai pazvani uz studiju uz 67-969-131. Bet tagad Džons Turlovs ar dziesmu Have the Glory, ja tev
slava. I wanna be a good soil that your word falls into. I wanna be a good soil, bearing 30, 60, 100 times more fruit. Your word falls into. I wanna be the good soil, bearing 30, 60, 100 times more fruit. I wanna be the good soil that your word falls into. I wanna be the good soil, bearing 30, 60, if I choose to die. Then I find real life, 'cause I'm crucified with a living Christ. If I choose to die, then I find real life, then I'm crucified with a living Christ. Lord, let my manner of living be a witness that you're alive. Let my manner of living be a witness that you're alive. Let my manner of living be a witness that you're alive. Let my manner of living be a witness that you're alive. Your word falls into. I wanna be the good soil, bearing 30, 60, 100 times more fruit. I wanna be the good soil that your word falls into. I wanna be the good soil, bearing 30, 60, if I choose to die, then I find real life, 'cause I'm crucified with a living Christ. If I choose to die, then I find real life, 'cause I'm crucified with a living Christ. Lord, let my manner of living be a witness that you're manner of living, be a witness that you're alive. Lord, let my manner of living be a witness that you're alive.
gonna come from my love? Will you know that it's gonna come when I die to myself, to myself? Whoa, whoa, oh, oh, Lord. If the fruit's gonna come from my love, will you know that it's gonna come when I die to myself, to myself? Whoa, whoa, oh, oh, Lord. If the fruit's gonna come from my love, well, you know that it's gonna come when I die to myself, to myself. God, we ask that you would produce the fruit inside of us by your Spirit. Lord, we say in our lives, we want you to have the glory. We want you to be glorified. Father, we ask that you would empower us by your Spirit to bear the good fruit. We want to be the soil that produces 30, 60, even 100-fold. Would you help us, God? We bless you. In Jesus' name. Kopā ar tevi Radio Marija Latvija. Kopā ar tevi Radio Marija Latvija 10 un 43 minūtes. Šajā rīta cēlienā kopā ar tevi arī es, Rihards Miķelsons, un mana izvēle dziesmām ir tikko dzirdējām Džona Turlova dziesmu Have the Glory, jeb Tev slava. Un jā, šis izpildītājs, šis slavētājs ir viens no ieteikumiem Radio Marija Latvija dzimšanas dienai. 5 gadu jubilēja, kas gaidām jau pavisam drīz jau nākamo piekdienu slavēsim, svinēsim un patiešām izbaudīsim, izdzīvosim Radio Marija dzimšanas dienu. Pavisam drīz tāds ieteikums, kā to īpašāk mēs varētu izdzīvot, tā to arī padalies ar mums. Bet tagad ieklausīsimies vēl kādā skaistā dziesmā, tagad gan tā būs. Nāc svētais gars. Thank you.
tu, tur brīvībā, kur esi tu, tur dzīvībā, kur esi tu, tur pestīšā mans Dievs. Kur esi tu, tur brīvībā, kur esi tu, tur dzīvībā, kur esi tu, tur pestīšā mans Dievs. Roberts Anžāns ar dziesmu nācis svētais garš šajā brīdī izskanēja Radio Marija Latvija ētrā. Otrdiena 24. novembris 10:48 minūtes ar tevi kopā Radio ētrā es, Rihards Miķelsons. Jāsaku un atgādinu to, ka mēs aktīvi gatavojamies Radio Marija dzimšanas dienai un, protams, tu kā Radio Marija ģimenes loceklis vari arī izdomāt, izvēlēties, kā tad to dzimšanas dienu pavadīsim. Un tā tad ir tava iespēja arī šajā arī celienā tad savus izteikumus, ieteikumus un vēlmes arī izteikt. Dzimšanas dienā gribu to un to. Tieši pavisam vienkārši tā. Dzimšanas dienā gribu dzirdēt, piemēram, tādu un tādu mākslinieku, vai gribu dzirdēt tādu un tādu uzrunu, vai arī, nu, lai vai kas tev būs sirds, priecāšos, ja tu to uzrakstīsi vai arī pateiksi, zvanot uz studiju 67 969 131, vai arī rakstot īziņā uz 266 77 272, vai arī kaut kas garāks sakāms padomā par to arī e-pastā rakstīt uz studija@rml.lv. Tādas nav, vēlos skriet pret tiem balsīm, kas pēc palīdzības sauc. Gribu nest tos, kuri vairāk paiet nevar. Vēlos būt patvērums, kad vētras ceļās. Bet reizēm sajūta, ka vēl esmu bērns. Pats nesaprotu, kā lai esmu citiem tēvs. Vai man tiešām nāksies vienam cīnīties. Vai vispār cilvēks var palīdzēt cilvēkiem. Redzu ievainotais, citam brūci lāpa. Redzu aklais, aklajam ceļu rāda. Daudz filozofu, maz patiesības. Daudz teoriju, maz saucienu pēc palīdzības. Vieglāk melot, nekā atsīties. Mācīt citus, nevis no kļūdām mācīties. Man ir bail, un es jūtos nepilnīgi. Nevēlos dzīvot dzīvi, kur es pats sev dievs. Vai varu dzīvi es pauzēt, atteikties no visā, kas traucē? Jo neesmu es tikai miesa, lai gars un vēselē dzīvo mierā. Vai varu dzīvi es pauzēt, atteikties no visā, kas traucē? Jo neesmu es tikai miesa, lai gars un vēselē dzīvo mierā. Vēlos pacelties pāri baznīcā, lai mans gars lido tur, kur mājas tam. Lai patiesība mani apskaidro, gaismas stari manu prātu pelēko. Lai jauna dziesma mani iedvesmo, jo viss, kas bija, mani neveido. Bet gan tas, ko tagad darīt izvēlos, un tikai tas, kam tagad ticēt izvēlos. Esmu brīvs, neesmu vīlies cilvēkos, bet gan standartos uz meliem būvētos. Jo mies paliek mies, tāpēc piedod man, bet es atsakos no savas cerības tai. Man ir bail, un es jūtos nepilnīgs. Nevēlos dzīvot dzīvi, kur es pats sev dievs. Vēlos pacelties pāri baznīcām, lai mans gars lido tur, kur mājas tam. Vai varu dzīvi es pauzēt, atteikties no visā, kas traucē? Jo neesmu es tikai miesa, lai gars un vēselē dzīvo mierā. Vai varu dzīvi es pauzēt, atteikties no visā, kas traucē? Jo neesmu es tikai miesa, lai gars un vēselē dzīvo mierā. Ja tiešām cerība auslīdz ar rītu, tad es sēdēšu un gaidīšu rītausmas gaismu. Es redzu satelītu, tas spīd spožāk par vislielāko svaigzni. Ja tiešām cerība auslīdz ar rītu, tad es sēdēšu un gaidīšu rītausmas gaismu. Es redzu satelītu,
spīt spožāk par vislielāko zvaigzni. Lai varu dzīvies pauzēt, atteikties no visa, kas traucē, jo nesmu es tikai miesa, lai gars un vesele dzīvo mierā. Vai varu dzīvies pauzēt, atteikties no visa, kas traucē, jo nesmu es tikai miesa, lai gars un vesele dzīvo mierā. Tas bija Elijas Goba ar dziesmu dzīvi pauzēt. Tagad Kristiāna Kalniņa ar tava troņa priekšā. 10:53 minūtes. Tu klausies Radio Marija Latvija. Kungs, es slāpstu pēc tevis, nāc piepildi mani. Tava troņa priekšā Kristiāna Kalniņa. Projekts Jaunas slavas dziesma, kā šo ir tad arī, kam pateicoties šis projekts, šī dziesma ir tapusi un ierakstīta. Šo stundu pabeigsim ar Worship Central dziesmu He Lives. Viņš dzīvo, viņš patiešām dzīvo, viņš arī turpinās dzīvot un galvenais, lai arī mums ticība uz viņu dzīvotu. Šo stundu kopā ar tevi bija es, Rihards Miķelsons. Jaunu stundu sāksim ar aktualitātēm, pēc tam tad arī tālāk par to, kas ir gaidāms. Un noteikti gaidam visi arī Radio Marija dzimšanas dienu. 5 gadi, jubileja, tad jā, iespējams ēdīsim kūku katru savās mājās, bet noteikti būsim vienoti Radio ētrā.